Re, viss ēters ir te! Bet šorīt mēs vēlamies sveikt apaļajā jubilējā trimdas latviešu dziedātāju, mūziķi, dziesmu autoru, dzejnieku Ilmāru Dzeni. Viņam pavisam nesen 90. Dzimšanas diena bija. Ilmārs Dzenis dzimis skolotāju ģimenē un savu mīlestību pret mūziku mantojas tieši no vecākiem. Savulaik apbalvots ar atzinības krustu un saņēmis arī Latvijas mūzikas ierakstu gada balvu par mūža ieguldījumu populārās mūzikas attīstībā. Dziesmu arsenālā tādas, kā Es zinu, visi mani nievā, es ceru, ka kādreiz un par vēl draugs, bet šorīt mēs kā tādu skanīgu sveicienu sautam dziesmu un atskaņojam dziesmu Līksmājam. Nu sveiki, kārļi, tautieši un visi citi ar un vēlēšanās bijusi būt ar mums šovakar. Mums tiešām prieks, jūs jautrā dziesmu draugus saimēs veik. Bet pirms idvrašī pusdienām mēs vēlamies jums teikt. Ej! Līksmojiet, ir vēlāk nekā šķiet. Līksmojiet, kaut dzīves saulē. Jūsu izklaidēji spēlē Emurga zēni, proti, pie taustījiem ir Zigis.